Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no apustuļa Pāvila vēstules Efeziešiem, 4. Nodaļas, kur 15. Pantā apustulis raksta tā. Apliecinādami patiesību mīlestībā, mēs pieaugsim Kristu, kas ir galva visam. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs Tev pateicamies, ka atkal šajā brīdī mēs drīkstam lūkšanā Tev tuvoties. Pateicamies arī par šodienas lozunga vārdu, kurā Tu mums atklāji ceļu pretī īstai piepildītai kristīgai dzīvei. Tu mūs aicini apliecināt patiesību, kas ir tik ļoti nozīmīga šai pasaulē, kurā reizēm patiesība tiek apklusināta gan rupjā, gan smalkā veidā, kur cilvēki mēdz pasniegt par patiesu to, kas ir meli, kur cilvēki ir atraduši aizvien izsmalcinātākus veidus, kā radīt ilūzijas un šķietamības. Tu aicini mūs dzīties pēc tā, lai mēs balstītos tajā, kas patiesa ir. Balstītos tajā, kas notiek, atzīstot to, kas notiek, gan pasaulē, gan mūsos. Atzīstot ne tikai patīkamo, saprotamo, to, ko mēs gribam atzīt, bet arī to, kas ir grūts, kas ir nepatīkams, ko mums negribētos redzēt, ko mums negribētos pieļaut. Jo tikai tad, kad mēs esam patiesībā, kad mēs stāvam uz tā, kas ir, mēs arī īstenībā zinām, kur mēs tālāk varam doties. Tikai atzinuši patiesību mēs varam saprast, kur spert nākamo soli, lai varētu nodzīvot vienu brīvu un patiesu dzīvi. Bet vienlaikus Tu šodienas lozungā mums atgādini, ka mēs esam aicināti apliecināt patiesību, pastāvēt patiesībā, bet darīt to mīlestībā. Un tas nozīmē darīt to saudzīgi, tādā ziņā, ka mēs novērtējam otra cilvēka dzīvi. Mēs gribam darīt labu otram, mēs gribam otru celt, nevis iznīcināt ar šo patiesību. Jo vārdi var būt patiesi un reizē iznīcinoši. Un tie var būt maldīgi un iznīcinoši. Un tie var būt maldīgi un tomēr celt, lai gan tas vismazāk ir iespējams, taču tie var būt patiesi un tie var celt. Un tad tā ir patiešām svētība, ka mēs runājam to, kas ir, bet daram to tā, ka otrs jūtās nevis atstumts un ievainots, bet vēl vairāk patiesībā pieņemts, saprasts un ieraugt cerību. Un mēs lūdzam šo lietu, šo prasmi apliecināt patiesību mīlestībā, ne tikai attiecībā pret citiem, bet arī pašiem pret sevi, jo reizēm mēs pret sevi izturamies ļoti neiecietīgi un ļoti bargi, sev pārmetot, sev nepieļaujot ne mazākās atkāpes. Tāpēc, kungs, paldies, ka mēs varam ikdienu beigt ar šo sajūtu, ka esam tavā priekšā. Arī šodien mēs Trīsvienības svētkos pieminam, ka tu esi atklājies un pieejams katram no mums, ka tu esi devis mums un dāvinājis mums savu garu caur tavu dēlu. Šodien mēs īpaši to pieminam, ka mēs drīkstam tavā priekšā sajusties nevis nobijušies un atstumti, bet drīzāk ieraudzīt tevī tēvu, kas par mums rūpējies, kas mūs saproti, kas mūs gaida atpakaļ, ja esam nomaldījušies un aizgājuši. Mīļais Dievs, ļauj mums šajos Trīsvienības svētkos apņemties, ka mēs patiešām vairāk laika veltam tam, lai mēs būtu kopā ar Tevi, lai mēs pazītu Tevi, lai mēs dzīvotu ar Tevi un būtu iegremdēti Tavā klātbūtnē. Jo tā ir vienīgā, kas mūs maina. Tad, ja Kristus ir mūsu galva un mēs esam daļa no Viņa miesas, tad mēs piedalāmies pie Taviem darbiem. Kungs, Tavās rokās liekam šo pasauli, mūsu mīļos un tuvos, visu, kas notiek mums līdzās. Tu pats zini, kas ir vajadzīgs, un mēs ticam, ka Tev ir labas atbildes un labi risinājumi visiem mūsu strupceļiem. Dod spēku mums, ļauj atpūsties šajā naktī un celties jaunai dienai un jaunai nedēļai un dzīvot to Tavā gaismā, Tavā patiesībā.
bet pār visām lietām mēs lūdzam Tevi tā, kā Tavs dēls mums to ir mācījis un ļāvis lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.